Okay, es izdomāju to, ka tev jāpiesaka, būs man. Un tad es pieteikšu. Okay, es aiziešu tur un tad tu man. Okay. Yeah? Es aizsveicu sveicināt cienījamie skatītāji. Dzīvē visi iet pa aplim, un tu vari satikt kādu cilvēku, jaunieti, kurš ir iedvesmots un var iedvesmot tevi. Paiet vairāk gadi un jaunietis tevi aicina uz savu autoraidījumu. Es pat nezinu, kā tu spēji Ilze mani pierunāt nākt uz virtu, jo es principā atsaku visiem pavāru šoviem. Ilze Dobele, es atzīšos, ja toreiz, kad es Liepājā tev saku, es zināju, ka mēs tiksimies vēl pēc citiem gadiem un tu būsi nototovēta. Ilzīt, pīrsingos. Es toreiz būtu teicis, ja kāds man būtu to teicis, bet teicis, neticu. Un forši, čau! No. Ja kāds neatpazina, tas ir... Jā, man jāpasaka, raidījuma vadītājs šīs to. Tātad raidījuma vadītājs. Nu? Ja es kādreiz precēšos manu kāzu vadītājs. Jā? Aktieris. Jā. Dzejoļu grāmatu autors. Jā. Dueta grabuli dalībnieks. Jā, dibinātājs. Andris Bulls. Aplaus pieliks. Pieliks, es arī aplaus. Tā kā šis ir tāds kā sezonas atklājums, es jums nopirku šo steni. Bet to mēs beigās vai tagad? Tagad, tāpēc, ka mēs atklāsim šo. Te būs jāvāc, jūs tu zini? Nu, es savākuši nekas. Tu esi gatavs 3-4. Gaisā mēs par, sanāk, es nezinu, šī ir tā kā otrā sezona. Lai vēl 22. 3, 2, 1, aiziet! Ilzīt! Šis ir gatavošanas šovs, atgādinu. Es redzēju kādu no maniem video. Es jau sūtīju vienu. Tu jā, tie? Paskatījos. Jā. Mm. Tāpēc es esmu mēram pusgadu tev atteicu. Man parasti jā. Ir sagatavots dāvanas visiem, kas pie manis nāk. Tu speciāli sāk ar to ar šaušanu, ar dāvanām, lai nenotinās, jā? Nu jā, lai tā kā esi, lai nebūtu tā kā žēli atprom. Es dāvinu dāvanas cilvēkiem, kas pie manis ir pirmo reizi. Jā. Un tu pie manis esi pirmo reizi. Pirmo reizi godu vārdu. Man tev ir dāvana. Didi. Dāvana izstās šādi. Es pati to bantu sēju, var redzēt. Un ļoti labi. Šeit ir punktiņš, tāpēc, ka viņa ir tā ir jāatver šādi. Es saku, ka var sākt taisīt vaļā, jā? Jā, droši. Nu negribas to puķīt izjaukot uz te. Nu nekas. Nu nekas. Nu cilvēks ir centies, paskatīties. Mēzgls ir. Nopietni. Šo nedrīkst rādīt. Internot. Es ceru, ka šī bilde kādreiz pazudīs. Grib backstory, kāpēc tu lien manai cieli viņai klāt? Jā. Tas ir no... Tas ir no tie... Mani uzrunāju. Tas ir, es pateikšu, tas ir no ģenerāļa buļa naglām. Valts Valters apiet man cieli viņu. Es atbraucu, norīs gabalu no manas kūkas draiņas, kā tev nebija kauns. Kāpēc tu lien manai cieli viņai klāt? Šis ir labs. Amazing! Amazing! Ilžok, respekt! Un tev ir speciāli for Andris Bulls. Un tas ir limited edition, only for me. Jā, un tas, ko es gribēju pateikt, šogad šajā sezonā dāvanas mums sarūpēs Printo. Tā kā liels paldies Printo par šo dāvanu. Un, ja jūs gribat arī uztaisīt kādu personalizētu dizainu savam krekliņam vai krūzē vai jebkam citam, tad dodaties uz Printo un izmantojiet kodu do Ilze, jums ir 10% atlaide viskaut kam. Yes! Tā kā paldies Printo. Šīs kreklis būs mugurā nākamajā ģenerāļa buļa naglas. Un ar citu, es gribu parādīt ka visiem dizainu. Es to taisīju. Pats taisīju? Es. Paldies par bildi. Vilks mugurā tikai vienu reizi. Tas jau ir vairāk nekā es cerēju, ka tu vilks. Ļoti labi. Tur es esmu jauns. Man šeit ir kaut 24 gadi. Tik gandrīz tik pats, cik man šobrīd. Nu re, pēc tā bilde klejo vēl un atklejojusi tad, kad man ir 41. Priecājos, ka es nepaņēmu vienu citu bildi. Tu jau bija kaut kāda kāpēc, es zinu, šausmas. Visi, Ilžuk, paldies. Nu, labi, es tagad dodos. Mantītes ņemšu līdzi. Esi taisīt vaļā kūciņas? Jā, droši. Šis ir kaut kas ekscelents. Es saprotu, kā viņas jēd ir. Viņas jēd vienkārši šādi. Es domāju, šādu receptu noteikti neesi redzējis. To rādīt, jo kur recepti es nevienu nezinu.
Visas manas receptes pārsvarā ir no TikTok, tāpēc šodien mēs gatavosim vienu no TikTok tādām viral receptēm, kas ir feta eggs. Ja mums vienkārši jāuzliek feta sieras, jāuzliek olu un pēc tam viss jāuzliek šeit virsū. Un viss gatavs? Jāuzliek virsū, jā, bekons jāiesiep un tas jāuzliek un viss gatavs un vēl avokādo. Tur, kur viss jāliek virsū, es piedalos likt virsū pārējo tu. Es arī biju plānojies. Izcil. Let's go! Māk avokādo atgriezt. Jā. Dod nazīt. Labi. Kaut ko jau bija jāsaka, es māku. Kā, es tev rakstīju, ka mums tas nav bijis sen. Neviens aktieris. Nu, es visu atceros, tāpēc es stāstu. Ka mums nav bijis neviens aktieris. Tu esi pirmais. Vienmēr arī būs. Es arī pēdējais, es neviens cik aktieru nezinu. Jā, mēs šī paliksim. A tu māki dzirdēt? Nē. A kā tu tika aktieru tajā tur prikolā? Vispār... Vispār es esmu pabeidzis Liepājas muzikālo kursu. Es esmu beidzis muzikālo kursu. Nu, nav jau tā, ka galīgi nedziedu, dažas dziesmas var nodziedāt, bet divatā ir vieglāk. Kur ir tā mīļākā dziesma? Nu, kur tu zini, vismaz piedziedēji? Mēs varam pamēģināt. Visas Laura organizēsim. Kā tu bijis? Skrienu, skrienu, vēl. Dienas, tik elpas ne. Nē, ka es domāju kādu foršu dziesmu. Es jokojos, Lauri Buči tev. Lauris filmējās arī vienā tādā seriālā, par kuru es ļoti daudz gribēšu parunāt. Viņas man labāk. Kas tas tāds? Nu, ir tāds. Neatceros. Nē. Es par, nu, viņš nebija baigi zināmais. Jā, viņš kaut kādu manijāku spēlēja, nu tā tipiski Lauri. Viņš bija Igors. Igors. Viņš bija Igors, kuram tetuvējums, man liekas, lēkāja visu laiku. Man liekas. Jā, ir tie kustīgie. Jā. Kā var būt tā, ka mani uzaicina kā pirmo aktieru uz tavu šovu, un mēs runājam par Lauru Reiniku? Nu, mēs visās epizodēs runājam par Lauru Reiniku. Tu man atņem nazīti, viss kārtībā es pats noliku. Es atceros, mēs tikāmies Liepājā jauni visi, vēl bez brauc, tikties ar jauniešiem, ko es daru, vēl aizvien, ja es varu. Es atceros, mums bija bildi vēl kopā. Tu man kā Ilze, starp citu, ir vienas no retajiem cilvēkiem, kurš apsveic mani katru reizi dzimšanas dienā. Jā, tu man arī vienreiz, bet 16. aprīlī, bet tas nekas, man 15. Bet nu, manā gadījumā tas ir ļoti tūv preci. Šogad, starp citu, bija iestāšanās aktieros. Jā, katru otro gadu vai katru Jā. Nu, kāpēc tev? Un man ienāca ideja, ka var būt, bet tad es nobijos un neiesniedz nekā. Jūs redzēju, kas tur ir pa pieteikšanās, kas tur ir no? Jādzied, jāatcerās proza. Dzejulīt nevar iemācīties. Viet dziesmu. Jūs grāmatas, lai iemācīties. Nu, paņem Andra Buļa dzeļu, tev uzreiz būs handikaps, tu uzreiz, jā, noteikti. Es gan nezinu, vai tevi paņem dēļ taviem tetovējumiem. Pēc nē. Nu, baigi foršas nav, priekš aktrises. Vienmēr, cik bieži būtu tev jākrāso viņu ciet? Nu, labāk nekā zīmēt jaunu katru reizi citā vietā. Kur mums daudz šitos vajag? Es nezinu. Man ļoti patīk lobīt šito ārā. Tur nesanāk. Nezinu tā, ka tu nemāk gatavot. Jā. Viss būs labi, skaties. Cik tev olas ir daudz? Nu, tad mēs parādīsim tikai to labāko. Kas mums ir kopīgs? Kas mums ir kopīgs? Horoskopa zīme. Auni? Jā. Yes. Bet tu esi pirmās dekādas jaunas. Es vairāk jaunas. Kur mēs liekam uzstap to? Mēs varam likt uz šķīvīšu, pēc tam uz tā tur. Un es māku uzstap ilgi. Ļoti labi. Es acīm redzot, nē. Man ir divas olas, mēs cepam vēl kaut ko. Bekonu. To es arī māku. Klausē, izstāsti man, kāpēc latvieši, kāpēc jaunatni runā angliski? Kas ir divājis, kāpēc nav latviski tas vārds? Challenge. Nu, redz. Izaicinājums šim raidījumam yes, ir runāt latviski. Kāpēc ir tāda modas lieta? Es stāvēju pie sarkanās gaismas, divas meitenes runājās stāvā starpā angliski. Likās no angliski runājoši. Pēc 5 minūtēm abas divas runāja latviski. Nu, varbūt viņām eksāmenis rīt skolā. Ok, labi, attaisnoju. Okay. Šā pirmā reize, kad tu tīri avokādo? Sūdīgi notīrī? Šī ir pirmā reize, kad tīri? Otrā. Vienkārši avokādo... Netīra? Netīra šādi. Avokādo tīra atgriežot vaļā, tu viņu tā atgriez, un tad atver, un tad jo tur iekšā ir kauliņš. Ā, arī kauliņu vajag izņemt ārā? Jā. Es parasti apgriežu apkārt kauliņam. Skatieties un salīdziniet skatītāji. Nu, gribu redzēt tev tagad. Tu arī skatīt? Nu. Svarīgākais avokādo aspekts ir, lai avokādo ir gatavs. Jā. Un tad viņu pagriez, un viņš šādi te atver. Nu, kā tu izņem ārā viņu visu? Tu viņš šādi kaut kā iegriez. Parasti es savu šādi nogriežu pirkstus nost. Bet tu viņš šitā te, nu, viņš tad iznāk ārā, jā, nu, vēlams viss. Jā, un tālāk. Un tad vienkārši vien šeit sagriez, un vai arī šeit spied ārā, jo parasti jau taisa guacamole, piemēram, vai kaut ko tādu. Tas ir guagua? Tas ir tāda meksikāņa, tāda mērcīta ar tomātiem un avokādo.
Bet šis avokādo ir labāks, jo tas jo ir es viņu mizoju. Gatavs. Nu, arī tas, jā. Ja, cik es foršu nomizoju? Ļoti forši. Es pastāstīšu, kā es uzzināju par tavu eksistenci. Drīkst? Tā kā, nu jā, izstāst gan. Neinteresē, bet es pastāstīšu. Nē, man interesē, kā reizi interesē. Man avokādo iegādās. Tātad bija 2013. Gads. Un es domāju, nu ko paskatīties? Un es ieraugu seriālu, kur kaut kāda ruda aktrise. Wow, kas tas pa seriālu? Un tad es uzspiedu, un tur es ieraudzīju tevi ar Bieber flipu matiem. Un kopš tā brīža manāk, wow. Kā sauc to seriālu? Viņas malo. Vārdi ir tikai vērš. Es šogad izdomāju noskatīties visu seriālu, jo kaut kur vidū es pārtraucu. Tie ir 10 gadi, kurus var 3 mēnešus vienkārši. Tā kā... Skipot. Jā. A, tu skaties seriālu sportu filmēt? Nu, man nav laika, kad ideas to viņas vēl labāk. Man citreiz kāds atsūta TikTokā izgadies sērijas un kaut kādas epizodes, tad es iesmējos kārtīgi. Tepi jau? Protams. Tev ir tā, ka tev saka, smār, tu tur tik nejauks bija. Tu biji pelnījis to, ka tev vairs nav tā viesnīca. Pirmajā sezonā, kad biju es braucu ar trolejbusu, es dzīvoju Purciemā un es pēkšņi nabuju ar somiņu pa muguru, jo viena sieviete skaļi teica pa visu trolejbusu. Lietas to meiteni mierā no laukiem, nu, pirmajā sezonā, kas bija. Tā kā, jā, un es skāpu ātrāk ārā divus pieturus, jo es sapratu to, ka trolejbus tiešām domā, ka es esmu uzbāzies kādai Purciem meitenē no laukiem. Bet citādi visu laiku tagad jau mazāk, bet tad, kad seriāls parādījās, tad jā, tad pirkstu rādīja, riku, tas tur Mārs iet. Esmu ļoti haotiski. Jā. Un es nolēcu nosotēst par to, kā es uzzināju par tavu eksistenci. Nu, lūk, seriāls tas bija ļoti labs. Labāk, jā. Un pēc tam, es nezinu, kā tā sagriezās viss, jā, es mācos skolā. Čau, te montēšanas Ilze. Es nezinu, kā es aizmiršu šo faktu, bet īstenībā pirmo reizi mēs tikāmies Porziņa un Verpakauska labdarības spēlē, kas bija 2016. Gadā. Rekur arī bildi un turpinam video. Es mācos skolā vienā no pēdējām klasēm, man liekas, vai no 10. Vai no 11. Un pēkšņi mēs ar manām drošām ejam pa skolu, un tur galvenajā, tā kā otrā stāvā pie aktu zāles plakāts. Skolā būs Andris Bulis! Yes. Mums sāc, ak, Dievs, tā ceturtdienā čīstējam uz skolu, mēs nevaram pasūt, jo būs Andris Bulis. Un tad bija, man liekas, bija, tad bija otrā reize, trešā, un iespējams, ka bija pat ceturtā. Trīs reizes bija, jo tas bija tāds projekts, kurā man aicināja trīs reizes braukt un katru reizi pastrādāt ar jauniešiem, jo pirmajā reize nevarēja tikt visi, un tā, jā, sam citu no tām trijām reizēm, liekas, mēs divas reizes fotografējam. Visi trīs? Man ir mape cietajā diskā, kur ir tikai bildes no tām visām tikšanās reizēm. Viena no tām pēdējām reizēm, man liekas, ka tā bija tā trešā reize. Nu, manai klasē nebija jābūt. Jā. Bet es izlūdzos savai karjeras konsultācijai, ka jo, brāviens, kā es varu neiet paskatīties uz Andri Bulu? Un es aizgāju paskatījos. Jā, pēc tam paiet vairāk gadi un es skatos, sekoju tev līdzi. Jā. Šādi un tad, nu kā redzot, kur kas notiek un hei, tu esi Rīgā, tu esi tur. Tad es ievēroju, ka tu biji tikusies ar Ilzi Dobeli, kur ir moderātori, kur raksta, runā, nesunā, bet ziņas, jā, un tad jau TikToks, un tad jau tas, un tad jau šur tur, un tad jau tetu. Mazā Ilzi Dobelīte. Tā, mēs esam kaut ko sacepuši, kas mums šādi ir tālāk. Jā, tā, mums ir jāuzliek avokādo uz šitām ten. Es nezinu, kā mēs viņu uzliksim, bet kaut kā uzliksim. Es smērēšu, tāpēc, ka man jau var, nu jau vairs tikai var smērēt. Ja mēs visi redzētu, kā šefpa vāri gatavo mums ēst, mēs nevienmēr ēstu to, ko mums atnes. Bet svarīgākais ir rezultāts. Jā, un lai nesindēšanās noteikti. Jā. Jā, tad mēs varam to olikt, tāpēc ir divas. Jā, ņem lielāku, tu esi mazāk. Nē, tieši otrā, man vajag mazāk, es vispār neēdu. Tā grib vai nu bekonu, vai nu sieru. Tad tas viss ar medu. Jā. Medu? Jā. Runā, ka tas ir ļoti garšīgi. Labās ir tā, ka skatītāji jau nesapratīs, nesajūtīs. Tad mēs liksim tā savu aktieru mēstrību. Nu, kāds savu aktieru mēstrību, kāds vienkārši es būs. Uzdēc to medu, grib redzēt. Nu, skaties. Man tad bišķi birst ārā, bet gribu no sākuma, lai, ja var redzēt, lai ievērtē, no kuram tikai smukāk. Es varu būt labāks par šo. Okay, viss kārtībā filmējam. 5, 4, 3. Pagaid. Ā, tu viņi tā agri. Ļoti labi. Tu mēs iemācījāt kaut ko jaunu. Tu ēdi brokastis šodien? Nē. Es arī nāšu. Ļoti garšīgi. Es tam brīdī sacīstu. Ne tāpēc, ka es cepu un vārīju, bet tāpēc, ka tā kombinācija. Labi izstāst man īstumā, kamēr mēs ēdam. Kā ar mērķi to nākotnē? Tur nav būt satu veidotāji. Jā, man patīk. Pirmkārt, man nepatīk filmēties, man patīk piedalīties, man patīk. Tu mēs zinām.
Zin, ko es izdarīju? Es vienkārši sēžu, es vairākās grupās Facebookā pieteicos, kur meklē cilvēkus kastingos. Un es tagad gaidu, kad tur parādīsies kāds, kur es atbilstu parametriem. Bet klausies, Ilzi, tev ir neviens nekad nefilmēs, ja tu sēdies mājās un tu nepieteiksies. Nu jā, jā, jā. Ar tiem kastingiem, kas ir Facebookā, redzam, tur ir specifisks kaut kādas tās vēlmes, ko vajag cilvēki. Kādu tur, nezinu, tur plus 35, jā, piemēram. Tieši tā. Es nedaru. Pienāks arī tev laiks tur. Kas ir kastings? Kastings? Kastings ir atlase, kurā ir zināms, kā ir notiekumi. Daudz dažādi notiekumi, kas kastingā tiek norādīti, lai atlasītu no visiem daudziem gribētājiem konkrēt, ko vajag. Es esmu piedzīvojis to, ka, piemēram, uz foršu lomu es pat varu neiet uz kastingu, jo es neatbilstu ne vecuma grupai, piemēram, vai tur nerunāsim par angļu valodu zināšanā vai ko, nu, es vienmēr runāšu ar akcentu. Ja tu pieskaties kastingam, tu gaidi, pienāks savas brīdis, nu, tā ir tāda laimes spēle. Lai tu tiktu seriālās kaut kādus, tev ir jāiet uz kastingiem? Nu, man, piemēram, tas pats viņas man labāk bija kastings, tāpēc, ka... O, jā? Tāpēc, ka uz šo lomu bija vēl divi aktieri. Jā, un, nu, uzvarēju es ar Lauru Dzelzīti, jā. Protams, ka mēs gribam piedzīvot brīdi, kad man saka, Andri, man vajag tev uz šito lomu, jo es zinu, ka neviens cits to neizdarīs. Ja es kļūšu par režisoru, tad es tev katru dienu tā rakstīšu. Jūs dzirdējāt? Dodiet darbu Ilzei, kā režisorei. Tad arī tev būs darbs. Domā, man nobaila, man arī baila. Visiem ir baila. Tieši no tā atteikuma, jo man kaut kāds problēmas no ar atteikumiem. Es saprotu, tu man var par šito nestāstīt, kaut kādā dzīvē tev būs ļoti daudz atteikumu, bet būtu tāds sniegu pārslim, jā? Es saprotu. Sniegu pārslim. Bet kā dīla tik galā? Nu, bet tad nedar neko, ja tu baidies no atteikuma. Labi. Pat nekam nevienam neko nes atteikusi. Nu, nu, esmu gan jau. Iet uz randiņu vai es nezinu kaut ko citu. Nē, uz randiņiem man nekad neviens nesaucas. Baigi sagrūdīt, vai? Nebaidies, draudziņ. Piesakies, ej, viss. Nepaņems tagad paņem. Ja meklē vīrieti 65, es pieteikšu. Nē, tad arī, tad nē, tāpēc, ka arī tu neiešu. Rīt. Starp citu, pēc 4 mēnešiem mani vārdiņi. Bet rīt. Janvārī, jā? Ja, protams, 27. Apsveic. Tu man apsveic vienreiz. Es jā. Par 10 gadiem. Nu. Es esmu labs rādītājs. Es tev gribētu uzsaukt cielaviņu. Jā, es gribēju kafiju. Es cerēju, ka tu kafiju gribēsi, un tad es uztaisīju kafiju, bet nu... Kais kafiju? Vēl, ko es gribēju runāt. Par to viņas melo labāk es gribēju no. runāt. Kad es noskatījos visu viņas melo labāk, es sapratu to, ka Mārim, jā, bija attīstība viņa karakteram, jo sākumā ļoti nejauks. Jā, ļoti viņš nejauks. Attīstījās. Ir perfekts, tagad anglicisks, perfekts vārds asshole. Jā? Es nezinu, kā pat latviski pateikt, ka tiešām... Nu, nekāds labs tu nav. Nu jā, pēc tam viņš kaut kur, es neesmu, kas notika atsitās kaut kur, un kļuva par labo tēti, jā, kļuva par to, kas naudiņu iedos, viesnīcu arī iedos. Bet dzīvē tā ir? Jā, nezinu. Es, kad filmējos seriālā Tunelis, tad tie iesaku noskatīties. Es noskatījos pirmo sezonu, un kaut kā man... Cietums tev īpaši, nē, jā. Nē, man cietums ļoti interesē, man patīk cietums. Nu, lūk, atsaucoties uz tuneli, mums bija asistenti, kuri stāstīja par to, kā cietumā uzvesties un kādas ir cietumnieku, piemēram, nu, tādas ikdienas lietas vai rakstura iezīmes. Un man arī izstāstīja, ka cietumā var sēdēt istabā, kamerā sēdēt cilvēks, kurš ir par dubulto slepkavību apcietināts, un viņam kaut kādā veidā, nu, kas ir cietumā normāli, pirmā izskrien pāri žurka pārskrien. Viss, viņš bļauj kliets tā, ka apsargi nāk un glāb, viņš, ka tur ir žurka. Bet viņam ir dubultā slepkavība apsūdzība, bet viņam bail no žurkas. Nu. Bet es noskatījos to pirmo sezonu, un man ļoti interesē vispār tas stāsts. Aizstās seriāli par to, par tiem izbēgušajiem. Jā, paskatījos. Tāpēc es arī kaut ko jaunu uzzināju, pateicoties tam seriālam. Jā, jā. Jā. Es gribēju sākt skatīties otro un trešo sezonu. O, nesagāju vēl. Bet noskatīties viņas, man labāk 700 sērijas sagāja. Jā. Priecīgi, ka tev vienu listu draugu nomainīja cits listu draugs. Pamanīja. Es uzzināju sacīt, ka mēs ar Aneti Krasausku mācījāmies vienā sākumskolā. To es Dailes mājaslapā izlasīju. Jā? Jā, viņa mācījās Liepājas Ezerkrasta sākumskolā, kur arī es wow. mācījos. Wow! Līdz ko es uzzinu? Es nezinu, ko tu darīsi ar šo informāciju tagad tālāk, bet... Apkopošu. Jā, uzrakstīs dzejo lipstam. Šī ir tāda man gāda. Patika viens zīmējums, es nezinu, kurš tas bija. Wow! Tā ir mūsu pirmā tikšanās. Pagaidu, man liek aiztaisīt seju, un tu parādi viņu tuvāk kamerai. Parādi tuvāk. Augstāk. Op. Es tiešām vēl jauns esmu. 7,
17. Gads, 26. janvārs. Nekas nevar būt miļāks, kā atvērt savu dzējas grāmatu un tur ir bildīte ar tevi. Jā. Pastāsti par to jauno seriālu. Jaunais seriāls piedzīvo pirmizrādi 28. septembrī. Attiecīgi, jā, kad iznāk šis raidījums, droši vien tā jau ir ar skati uz pagātni. TED Plus seriāls no naida līdz mīlestībai. Jā, un skatītājiem, kuri nevēlās ieguldīties TED Plus seriāls, būs skatāms nākošu gadu. Janvārī būs skatāms arī TED televīzijā, tātad proti tiem, kam nav TED Plus, tas būs skatāms no janvāra. Nu, var redzēt, ka tur nav pa īstam. Kā ir pa īstam? Nu, tad, kad var redzēt. Cegot, lai tu saprastu no skatītāju un vai kas pārējais, tad kino nevienmēr un arī uz skatūs mēs skūpstamies vai tiek izmantots tas rakurs, ko tu dari, kā tu dari dzīvē. Bez, ka tas vizuāli neizskatās labi. Piemēram, elementāri, nu, es šito esmu kaut ko rādījis, man liekas. Ja es tev tagad skūpstītu, es skūpstītu šādi, jo dabiski tā tas notiek, tad mūsu skatītāji redzētu tikai manu galvu. Tad attiecīgi mēs skūpstamies otrādi, lai redzētu, piemēram, manu pusi seju un redzētu tevi. Dzīvēs tā nekad neskūpstītos, nu, es domāju, arī ne tu. Attiecīgi, mēs laužam stereotipu, kā mēs darām dzīvē. Man bija viena izrāde, kas saucās Ilga tramvajs, kurā man arī jāskūpstās bija. Skatītājs sēdēja tik tuvu, bet man bija tik tas leņķis tik, nu, tik riebīgs, tik nu, nedabisks, lai izskatītos skatītājiem skaisti, ka man, kad mums sākās ģenerāli mēģinājumi un katru dienu izrādes, man sāpēja kakls. Un no tā kāds tev izliekums, tāpēc, ka tas nav dabisks. Tā kā, nu, kino tas taču 10% piedalās apmānes. Nu, tur bieži vien tiek samainīts leņķis, lai varētu nofilmēt to pašu kadru tikai no citas puses. Tu gribēji teikt, ja neredz, ka mēle ir mutē, tad nav pa īstam. Tad neskaitās, jā. Nu, tad uzreiz tā vajadzētu teikt, ka es tad mēģinu pateikt. Nē, vienkārši man interesē, vai okay. Ir aina. Mēs sarunājam, ka okay, es griezīšos tajā pusē, tu griezīsies tā, vai kā? Jūs sarunājat, okay, mēle nebāž. Nē, nu kā, nu ir kaut kāda ētikas, kaut kāda ētika, kur to nemāc. Es tev skupstu, tu gāji skupstu skolā? Nē, es domāju, tieši aktieru skupstu. Nu nē, nu kā, nav skupstu. Es varētu atvērt savu aktieru skupstu. Jā, tur daudz aktieru gan nāk pēc tevis. Nu kā notiek, piemēram, okay, tu lasi scenāriju. Tur ir skupstu, mēs skupstamies. Tur rakstīts skupstu ar tādām iekabiņām, jā? Jā. Un tad mēs izmēģinām, kā mēs skūpsimies, kā tas izskatīsies, kā viss. Mēs vēl izmēģinām. Prūt no kāda. Tā kā, es to saku, ir kadrs. Es to saku, mēs noliekam kadru. Kadrs būs no augsts, no sāna vai kā. Tad mēs saliekam skūpstu, kā tas izskatīsies, lai nebūtu tā, ka mēs runājamies ar to skūpstu, mums jātais stop. Tas viss notiek plūstoši. Viss. Pazīsti Kārli Arnoldu Avoti? Protams. Es mēģinu. Tieši tagad esmu mierīgi. Nē, es vienkārši domāju, bet viņi ar kādreiz pasaka, viņš tā tika. Brūš, Kārlis Arnots Avots. Avots. Jā. Un tagad, kāpēc tu nebija krasta mačos? Man bija jāstrādā. Es uz spēli varētu būt pat paspējis, bet nu, man ir 41 gads, viņš mēs biju tikko pagājušo mēnesi pirms krasta mača sagvedis kārtībā savu muguru. Es uz krasta maču, to tieši aktieru spēli gāju ar domu, ka es redzēšu tevi tur. Paldies tev. Un es galvenais, pēc tam, nu, mēs parunājām, es uzzināju, ka tu nebūs, un es rakstu vai draudzinē, kur mēs sarunājām, nē, ja, tur būs, nebūs. Bet pēc tam mēs aizgājām īstenībā ļoti forša spēle, tāpēc, ka aktieri, šovs, nu tā kā protams. Ļoti forši, protams. Ļoti forši. Bet Ilze pienāca klāt un bija sašutus, ka neuzaicināja tevi TikToki pēc YouTuberiem vai kuri? Ja? Es nebiju, es, nē. Es piegāju klāt, un tu man paprasīji, kāpēc tu nespēlē. Jā. Un es pēc mani vienkārši neuzaicināju. Tātad organizātori nākamgad vienīgā TikTok Ilze lūdzu lieciet komandā. Jā. Viņi spēlē floorbolu. Nu, basketbols uz lielāku bumbu ņēmat grozā. Jā, es basketbolu trenējos 2 dienas atgādinu visiem, ja? Savu laiku. Šoties Do Ilze, do.ilze. Mhm. Arī Instagramā un TikTok. Visur. Visur. Kaunais mums tagad ir novērtēt ēdienu. 10. Ok. Nu, tu neapēdi. Nu. Es norīju. Paldies par cielu viņam, paldies par krēku. Nu, mums necer, ka es aizmirsīšu. Varēs uz... Es nevaru, es pieeities. Es neskatos. Pff, kā reiz vajag skatītājs, es viņš esmu aktieris. Es neskatījos, protams. Un tā. Šis ir jaudīgi. Žu, paldies tev. Paldies tev, paldies, ka tu atnācis ļoti novērtēji. Paldies, ka jūs skatāties Grand Kitchen. Turpiniet to darīt. Printo kods do Ilze.
10% atlaidi visiem jūsu pirkumiem. Varbūt tu vari novēlēt kaut ko nākošajam viesim. Izturību. Jo, kāpēc? Var kaut ko labu par mani pateikt. Diemžēl. Neko labu nevar pateikt. Tā. Par Ilzi labu. Nu, ko es varu teikt? Es varu teikt to, ka ticēt saviem sapņiem, tev es novēlu nebaidīties. Vai tu pat vari iedomāties, ka, piemēram, es nezinu, pirms 10 gadiem, kad tu fotografēsies ar Porziņu kopā, vai ka es pie tevis gatavošu ēst? Par Porziņu, jā. Jā, bet par to, ka... Kad tu noskatīsies 700 sērijas... Par to mierīgi? Jā. Kādā ziņā sapņojiet, nebaidieties sapņot, bet esiet uzmanīgi, jo tad, kad sapņi piepildās, pašiem būs jātiek galā. Čau! Tā! Cause I've been living life right like I